Jūs esat kristietis? Vai ticīgs? Vai kā noformāt jūsu pasaules uzskatu? Mans pasaules uzskats, es esmu, teiksim tā, neesmu noteikti, kā sakot, konfesionāli. Kristīgs formāli, es esmu luterānis, teiksim, es esmu kristīts luterānis, un tas ir tradicionāli mūsu ģimenei, luterāņu ģimene. Bet mans uzskats ir, teiksim, tādā filozofiska uzskats, kurš saka, mans uzskats, ka zinātne un reliģija kaut kur saiet kopā, jo tie pamati ir aksiomātiski, un šie pamati ir tie paši, gan zinātnes pamati, gan reliģijas pamati ir tie paši. Es teiktu tā, filozofiskā ziņā es esmu, teiksim, uzskatu, ka nu, ir acīmredzot nepieciešama vai eksistē kāda jēga pasaulē. To es gribēju teikt. Kaut kas augstāks ir. Kaut kas augstāks nekā tas, ko mēs varam ieraudzīt, apēst, sataustīt, sadzirdēt.